Lai strādātu ar ielu jauniešiem, vispirms viņi ir jāsatiek un jāiegūst viņu uzticēšanās. Vairākas reizes nedēļā Resiliences centrs iziet ielās un apmeklē populārākās jauniešu tikšanās vietas. Šodien, ieturot diskrētu attālumu, ejam kopā ar viņiem. Esam kopā ar Leonardu un Darinu. Pirmā vieta – tirdzniecības centrs pie centrālās dzelzceļa stacijas. Visi, kas strādā ar ielu bērniem, zina, paaudzes mainās, bet stacijas vai nu jau origo bērni te ir ne pirmo gadu desmitu. Mēs pie viņiem neiesam, jo viņi jau izstāst, kur ir sapīpējušies un piedzējušies, bet tev mūguris ir, nu, cik ir tur? 4, 5 džeki, meitenes. 6. Dodamies tālāk meklēt citus tās augtos ielu bērnus. Resiliences centra komandai acis uztrenēta. Viņi spēja atšķirt, kuri pusauģi stacijā gaida transportu, kuri te pavada brīvo laiku un kā to dara. Kurus jauniešus uzrunāt, bet kuru uzrunāšanu atlikt uz citu reizi. Jau minētā uzticēšanās ir visa pamatā, tāpēc kopš brīža, kad ierodamies, vairs faktiski nesarunājamies. Jaunieši varbūt arī pie peroniem, šoreiz nav, taču ir iekšā stacijā. Leonards un Darina ierauga zināmas meitenes. No viņām uzzina, kā arā pie veikala citas nepilngadīgas meitenes nokļuvušas bīstamā situācijā. Divi pieauguši vīrieši meitenes mēģina aizvest sev līdzi. Viņas neuzkrītoši lūdz palīdzību Leonardam un Darinai. Kad jaunietēm briesmas garām dodamies tālāk, uz Vērmanas dārzu. Te Darina atklāja savu stāstu. Viņai pašlaik ir 17 gadi. Divus gadus viņa kopā ar Resiliences centra ielu jaunatnes darbiniekiem dodas naksnīgajās pilsētas ielās. Viņai šis ir vairāk nekā darbs, jo vēl salīdzinoši nesen pati bija viena no tiem, ko tagad mēģina pasargāt. Cik labi tajās kompānijās nebūtu, īstenībā tas ir ļoti postoši. Un uz doto brīdi dažreiz man ir sajūta, ka paliek sliktāk ar katru gadu, un jaunieši sāk ātrāk kļūt vecāki, kas īstenībā nav tā vienkārši agrāk sāk, piemēram, lietot vielas, agrāk sāk smēķēt, agrāk sāk šādās kompānijās atrasties. Un es vienkārši nevēlos, lai, piemēram, mani bērni arī atrastu piederību tādā. Resiliences centrā ir 4 šādi pārinieki, kas regulāri izstaigā biežākās pulcēšanās vietas. Tās kartē ar jauniešiem veido kontaktus, lai noteiktos brīžos iesaistītu, kā paši saka, mirkļa aktivitātēs, piemēram, apgleznojot tēkrakus. Kopīgi darot, var spērt nākamo soli, taču līdz uzticēšanās iegūšanai šādu soļu būs nemazums. Ja mēs redzam, ka jaunietis ir tiešām motivēts, nu, teiksim, un mainīt savu ikdienu un to, ko viņš dara, ja, kas būtu smēķēšana, alkohola lietošana, narkotikas lietošana, ja, un būšana tajā vidē, kura viņu tur, tad mēs piedāvājam arī šo rehabilitācijas programmu Dari. Un, katru gadu mums ir kāda daļa jauniešu, kuri tieši šajā ceļā ir nonākusi šajā programmā, un programma ir ļoti palīdzējusi šiem jauniešiem. Šādi Resiliences centrā nonāca arī Igors un Žaneta. Vēl nesen abiem bija nopietna saķeršanās ar likumu. Kā tev palīdzēja? Nu, varēja aprunāties ar visiem. Visu, nu, kā pateikt, smadzenes iestūkēja atpakaļ. Es te nonācu kaut kur 15 gados daļa narkotikām un ar problēmām ar policiju. Jā. Cik tev tagad ir? Oi, 16. Līdzīgu stāstu te ir daudz, taču visiem, kas ir tam gatavi, tiek dota iespēja. Pats galvenais nevis nosodot, bet izceļot katras stiprākās īpašības. Diemžēl Resiliences centra kartes uzrāda nozīmīgu ielu jauniešu skaita pieaugumu. Leonards lēš, ka galvaspilsētā vien pašlaik ir simtiem jauniešu, kuri nav tikuši sadzirdēti mājās vai skolā. Tāpēc draudzību atraduši uz ielas, bīstamā vidē. Zandozo Balodu Olavs Peršavicis, Latvijas televīzija.